Kārlijs Kārlī! Čau, čau! Tev smugs Volvo aizmugurē! Jā, tiešām ir smugs Volvo, tas ir Volvo XC90, dīzelis, automāts 4x4, un šis ir arī Air Design, kas nozīmē, vizuāli bišķītiņi citādāks. Joprojām Latvijā ļoti populārs un pieprasīts auto, un joprojām daudz Latvijas ģimeņu sapnis. Šis ir 2012. Gada auto. Mašīnā ir 170 tūkstoši nobraukums šobrīd, ir pilna servisa vēsture, ir divas atslēgas, ir mums ziemas riepas, vienmēr sakot, komplekts ir pilns, arī komplektācija ir laba, un kopsuma auto pats pa sevi ir ļoti labs. Tevī klausoties liekas vieglākais darījums šogad. Tā varētu šķist jā no malas, bet nē, bija vairākas lietas, kas bija kopā. Pārdevējs bija interesants. Plusā visam izrādījās, ka, teiksim, tas auto ir bijis pusotru gadu bija stāvējis, jo bija iesaistīts maksātnespējas procesā, ja? Un tad visas šīs lietas liekot kopā, visas darījums aizņēma laika vairāk nekā parasti tam būtu normāli jānotiek. Bet neskatoties uz nestandarta komunikācija rezultāts tomēr ir tāds, kā mēs to gribējām un kādu mēs vienmēr arī sagaidām. Šobrīd tad mēs varam apiet auto riņķi, apskatīties, kas un kā izskatās iekšā. Protams, ka es jau iepriekš biju atvērts durvis vaļā. Komplektācija ir ļoti laba. Tas stingrāk ņemot ir iekšā viss, kas ir vajadzīgs, lai varētu veiksmīgi un komfortabli pārvietoties. Ir elektriskie sēdekļi, ir atmiņa, ir navigācija. Tā viņiem ir vienmēr bijusi ļoti interesanti novietot uz pašā paneļa vidū. Man personīgi vienmēr ir patikusi tā navigācija, kā nāk ārā Volvo no centrālā paneļa. Tā mēs aktivizējam Easy Mode, kas mums uzreiz arī ieslēdz pašu navigāciju, kā redzam, Latvijas starp citu arī rāda. Vai būs tikpat precīzi kā veids? Nezinu. Vēl viena pieminēšanas vērta lieta. Beidzamā laikā ir populāri kļūst nesmēķēt, un tas ir redzams arī šajā auto. Piesmēķētais nāk vienkārši aizbāznis. Protams, ka ir iespēja ielikt lādētāju mašīnu, tam pašam telefonam tā tālāk, ja, bet šeit nav iespēja piesmēķēt un nav arī pelntrauka. Nav arī pelntrauka. Smēķētāja mašīnā šim modelim, ja nemaldos, nāk atsevišķi tāda kā krūzīte, kuru var ielikt šeit iekšā, ja? Bet šai mašīnai tas nav paredzēts, kas nozīmē, ka no rūpnīcas jau tā nav bijis paredzēts smēķētājiem, tas smēķēts nav. Man šiet kādreiz vispār nejautāju, vai ir smēķēts vai nav, bet tagad tas ir viena no opcijām. Tā tas ir, un tas ir saistīts arī ar to, ka šobrīd pasaulē ļoti smagi vēršās pret smēķēšanu kā tādu. Es personīgi kā smēķētājs varu pateikt, ka savā mašīnā es nesmēķēju, jo tā smaka, kas ir iekšā, ir ļoti nepatīkama, ja? Un arī pēc tam pārdot to auto tālāk, kādam ir sevišķi, jo šis potenciālais pircējs ir nesmēķētājs, tā ir viena no lietām, daļa kuras no mašīnas var atteikties. Tas pats salons tiek ļoti ātri nosmērēts, jo visi tā darba, kas kulp, ja, nosēžās dažādās vietās, un ir tādi ekstrēmisti, kur pieņemsim pat logu netais vaļā, tā kā smēķē, ja, kas ir. Tā, noskrējiens, kā mēs redzam, ir 170 736 km. Es šobrīd paņemšu arī servisa grāmatu, nedaudz to servisa grāmatu pašķirstot. Te es, starp citu, pirmkārt atzīmi par to, kas ir pārdevis un datums, kad tas ir izdarīts. Ja? Un tad nākamais, sākās mums visas apkopes, sākot ar 12. Gadu, ja? Un aiziet uz priekšu. Ir mums visu laiku ir taisīts pie Volvo dīlera, kas ir arī pie viena Fiat dīleris tajā tā kompānija konkrētā, un tikai beidzamā apkopa ir taisīta attiecīgi citā vietā, tā ir taisīta 17. Gada martā. Tas nozīmē, ka arī apkopa ir jāuztais, principā eļļas maiņa ir jāuztais uzreiz. Otra lieta, kas mums ir vēl, tā kā iepriekšējais īpašnieks ir bijis pietiekami kārtīgs un ir viskaut ko glabājis. Teiksim, tā lielāko daļu no visiem ierakstiem, kas ir saistīti ar šo mašīnu, tad mums ir arī servisa rēķini, ir tehniskās apskates protokoli. Var redzēt ne tikai to, kas ir servisa grāmatā, jo servisa grāmatā principā jau ko atzīmē? Atzīmē tikai apkopes. Ja. Kas tieši pa darbiem ir darīt, to jau neviens servisa grāmatā iekšā neraksta, bet šeit, teiksim, nāk līdz arī tie servisa rēķini, kas, starp citu, pēc tam vēlāk, kad klients izdomās to auto pārdot, būs viennozīmīgi plus, ja, kad nebūs mašīna, kas ir pilnīgi, kā saka, balta lapa līdz Latvijai atnākus un tikai kaut kas ir atrodams Latvijā, ja, bet būs ļoti smuka paka, kas viennozīmīgi arī motivēs nākamo potenciālo šīs mašīnas pircēju. Viennozīmīgi tā būs viena no lietām, kas nostrādās pa labu šai mašīnai. Šim auto ir 7 vietas. Tūlīt arī nodemonstrēšu, kā tas izskatās. Principā tikt iekšā aizmugurē nav grūti.
tā stingrāk ņemot, es jau iekšā, protams, jāiztais ciet, un tā tālāk. Ja? Septiņas vietas parasti izvēlās cilvēki, kuri, teiksim tā, kuriem patīk pabraukāt, paceļot, teiksim, tāpat uz vietas pa Latviju, un kuriem sanāk šīs braucējumus doties tomēr vairāk nekā pieciem cilvēkiem. Ja? Un pārsvarā šīs vietas tomēr tiek paredzētas bērniem, ja? Neskatoties uz to, tās var izmantot arī tad, ja ir pieauguši cilvēki, ja? Un ja ir vairāk kā četri pasažieri. Ja? Nu, taisnības labad jāpiezīmē, pieaugušam cilvēkam aizmugurē ērti nav, ja? Tad īpat laikā tas dod iespēju septiņiem cilvēkiem doties ar vienu, mašīna kaut kur, nevis ar divām, tādā veidā taupot gan savus līdzekļus, gan arī īstenībā mazāk CO2 saražojot uz to pašu cilvēku daudzumu. Un ja nu tomēr tās divas vietas nav vajadzīgas un ir vajadzīgs lielāks bagažnieks, tad process, kādā šis viss pārtopa atpakaļ pa bagažnieku, ir, manuprāt, gaužām vienkārši tieši tāpat noliežam otru sēdekli un gatavs. Super! Tajā brīdī, kad sēdekļi atkal ir nolaisti uz leju un auto ir kļuvusi par piecvietīgu, mēs redzam, ka bagažnieks ir ļoti liels, ļoti ietilpīgs, tam ir arī viegli piekļūt un man pašam ļoti patīk šī detaļa, ja, teiksim, ja ir kāds, kaut kāda smagāka krava, tad principā var izvilkt maksimāli ārā, nenoskrāpējot bamperi, tad, kad tas tiek ņemts kā ir citām mašīnām, ja, ka kaut ko smagu ceļot ārā, mēdz ar vienu stūru noskrāpēt. Ja. Nu, kā redzat, tas, ka ir septiņas vietas, nekādā veidā neietekmē to, ka būtu grīdas līpāka vai kaut kā tam līdzīgi. Grīda ir pilnīgi normāla, viss ir brīvi pieejams un viss ir lietojams. Vēl viena no lietām, kas konkrētajam auto arī ir ļoti laba, tūlīt tās pavērsim vaļā kapotu. Un ieraudzīsim to, kas principā normāli būtu jāierauga mašīnai, kur ikdienā ir izmantota. Motors mums ir normāli noputējis. Ir tātad redzams, ka auto ir braukts, ikdienā lietots, un pirms automašīnas pārdošanas neviens nav mazgājis motoru. Tajā brīdī, kad jūs paceļat motoru pārsegu, pērkot auto un ierauga, ka viss motors smuki spīd un laistās, ja tad ir skaidrs, ka nu, tas ir mazgāts. Nu, cerams tikai no augšas, nedod Dievs arī no apakšas, kas var norādīt uz kaut kādām diezgan nopietnām problēmām un stāsti par to, ka vienkārši Vācijā ir ļoti tīri ceļi. Nu, ja arī jums ir vajadzīgs šāds vai jebkurš cits auto no Eiropas, droši vērsieties, palīdzēsim to iegādāties un atgādāt uz Latviju.